Ці latviski Sinese Roze. Pilsētas svētki. Esiet sveicināti, dārgie klausītāji! Labrīt sestdienā! Jūlijs ir laisks un patīkams vasaras mēnesis, kad gribas atpūsties, nevis strādāt. В июле хочется отдыхать, не работать, bet kas ir laisks? Laisks ir slinks, lēns, nesteidzīgs, bezdarbīgs. Ленивый, вялый, медлительный. Но так можно сказать о месяце, не только о человеке. Да, для человека есть и глагол «laiskoties», нежиться, предаваться лени, лентяйничать. Atvaļinājumā laikā var laiskoties. Var un vajag. Vasaras laikā daudziem ir laisks dzīvesveids. Viņi var to atļauties. Atļauties, позволить себе. Es varu atļauties laiskoties augustā, kad man būs atvaļinājums. Vai arī es varu atļauties laisku dzīvesveidu atvaļinājuma laikā. Bet mūsu tēma šodien – svētki un pasākumi vasarā. Tieši tā. Vasarā daudzās pilsētās tiek rīkoti pilsētas svētki. Turklāt tie mēdz būt тематически. Mēdz būt? Обычно бывают? Ja, mēdz būt, как правило, как водится. Как правило, праздник города тематический. Ну, то есть в нем присутствует какая-то основная тема. Да, если речь о человеке, то мы можем сказать, cilvēks mēdz ienākt kafejnīcā pēc darba un имеет обыкновение заходить в кафе после работы. Да, он имеет обыкновение заходить в кафе после работы. Как правило, он заходит в кафе после работы. Viņš mēdz ienākt kafejnīcā pēc darba. Parasti tēma, pilsētas svētku tēma ir tā prece, tas ēdiens, ar ko lepojas šī pilsēta. Ar ko lepojas, чем гордится этот город? Interesanti. Dundagā Sklandraušu festivāls bija 19. jūlijā. Они уже прошли. Tie jau pagāja. Bet kādi svētki vēl būs? Būs Valmieras pilsētas svētki, kas norisinās šajās brīvdienās no 25. līdz 27. jūlijam. Alūksnes pilsētas svētki būs sestdienā, 2. augustā. Limbažu pilsētas svētki būs no 1. augusta līdz 4. augustam. No 1. līdz 3. augustam notiks Ventspils pilsētas svētki. Rīgā pilsētas svētki ir augustā. Uz kurieni lai brauc? Куда же поехать? Noteikti aizbrauc uz Ventspili. Kā svin šos svētkus? Как празднуют эти праздники? Svētku diena sākas ar pilsētas modināšanu. Pa pilsētu brauc vai iet orķestris, kas modina pilsētas iedzīvotājus. Tad notiek koncerti un priekšnesumi, meistarklases un dažādi pasākumi. Visu dienu strādā amatnieku un vietējo ražotāju tirdziņi. Var apmeklēt izstādes. Vasarā bieži vien tās ir ziedu izstādes. Pilsētas modināšana, пробуждение города. Modināt, будить. Kas ir priekšnesums? Priekšnesums – выступление. Tātad izrāde ir priekšnesums, bet izstāde nav. А вообще легко запутаться в этих словах, они очень похожи. Izstāde un izrāde ir līdzīgi vārdi. Jā, parasti izstāda gan mākslas darbus, gan ziedus, израда, актерспели, лугу. Попробуем запомнить опять-таки с помощью стишка. Ko lai mēs jums rādām? Izrādi ar aktieriem. Ko lai izstādām? Izstādi ar attēliem. Izstāda ziedus, выставляет цветы, izrāda lūgu, ставят piesu. Kas vēl notiek pilsētas svētkos?
Visu dienu ir amatnieku tirgus. Rinak Rimesļņikov. Vasarā, protams, arī stādu tirgus. Rinak Sažensov. Vai ir kaut kas interesants bērniem? Noteikti. Bērniem ir darbnīcas, spēles, fotoorientēšanās un sportiskas aktivitātes. Ventspilī, Cēsīs un Rīgā vīriešiem ir pat viduslaiku bruņinieku turnīri. Дарбницas, мастерские. В них можно попробовать что-то сделать своими руками. Darbnīcās jūs paši varat kaut ko uztaisīt. Viduslaiki, средние века. Viduslaiku bruņinieku turnīri. Sredņeviekovie rīcīgie turnīri. Diez vai tajos var piedalīties, bet var izmēģināt loka šaušanu. Loka šaušana, стрельба из лука. Un parasti pilsētas svētki noslēdzas ar koncertu. Noslēdzas ar koncertu, завершается концертом. Apmeklēsim pilsētas svētkus. Noteikti apmeklēsim. Jaukas jums brīvdienas. Хороших вам выходных. До новых встреч. Uz redzēšanos, mīļie klausītāji. Подтяни латышский с Инесой Розы.